Re! Viss ēters ir te! Politiskajai kartei Eiropā ir tendence mainīties. Kārtējais apliecinājums tam ir augusta sākumā notikušās reģionālās vēlēšanas vienā no Vācijas apgabaliem, kur lielu vēlētāju atbalstu baudīja galēji, labējā partija Alternatīva Vācijai. Ar vēstījumu par šo tēmu šodien pie studentiem Latvijā versīsies Eiropas Sociālistu partijas prezidents, bijušais Bulgārijas premjerministrs Sergejs Staņiševs, kurš mums šobrīd pievienojas studijā. Good morning. Good morning. Good morning. It's really good to have you here in Latvia and in our studio. And in our introduction of this conversation, we mentioned regional elections in Germany. These results showed that people support far-right politicians, and this tendency is also seen in other European countries. How would you describe current situation in politics of Europe? Well, for the first time, the European Union, which is a very beautiful project, goes through such a deep crisis. And briefly, there are three alternatives which people are facing. One is the status quo. And mainly speaking, it's the conservative parties who are saying, we dealt with the economic crisis the right way, the recipe of austerity only was the right one, and very slowly, but the economies are recovering. But most people don't accept this approach because the price was too high. Mēs domājam, ka Spain, cena ir Greece, and pārāk many other augsta. countries, it really destroyed the very fabric of the society. Tā izmainīja The other visu alternative are the pašu nationalists, the struktūru. extreme nationalists, I would say, and the populists who are saying all the evil is coming from Europe. Viss And ļaunums this is nāk no why Eiropas. we have to close our borders, to build Mums ir fences, jāslēdz mūsu to robežas, separate from the other countries, Jādalās no and citām everything will be valstīm, fine. un viss būs But this is a jauki. big illusion because Bet tā ir it liela brings Europe vilšanās. back to a period of a Mēs rivalry, atgriežamies of pie tā even perioda hostility between nations, un because in the end, pie šī this te will be naida, the pie šī te final iepriekšējās result of this policy, situācijas. and it's counterproductive, especially for Tas ir ļoti small and neproduktīvi. medium-sized countries like ours, like Tāds Latvia, vidēji like Bulgaria, izmēra also for valstis kā everyone. Latvija, Bulgārija. And the third alternative, actually, Trešā is the alternatīva, social democratic one, which says Sociāldemokrātiskā. you need to change the policies in Europe. You need Jums to jāmaina invest in real šīs, economy, politikas in steady jobs Eiropā. and social protection. Then Un people will have jāizmaina only šī te trust in sociālā politics, aizsardzība because trust in Eiropā. politics is Un deeply tad undermined cilvēki by vairāk these uzticēsies wrong politikai. Is that Vienkārši happening? nepareizi. Are Vai tas pašreiz politicians who notiek? are in power at this Vai point politiķi, kas ir pie investing varas, in to the realizē? right ways, as you And say? actually, viņi what is real economy, as you mentioned it? Kāda ir pašreizēja ekonomika? which is creating steady tā- jobs. But this cannot happen Galvenais ir without radīt pēc investment. iespējas vairāk And this darba is vietu. happening, but not fast enough. Tas And notiek, this is bet what, nepietiekamā socialists ātrumā. and social democrats in Europe are fighting Sociāldemokrāti for a Eiropā rapid cīnās and par more to. deep change. And this is why we elaborate pārāk- policies with our prime ministers, with Mēs our to realizējam members of kopā the ar mūsu European Parliament premjerministriem and with un the national realizējam to parties, Eiropas parlamentā to kopā ar have a more mūsu consistent policy valdībām. in this direction. So people Mēs could virzamies see šajā that virzienā, they lai do cilvēki matter. varētu redzēt, And this is the most important thing. What do you ka think viņi is not patiešām happening nozīmē valdībai kaut ko. Because What we are are the not, obstacles? we are not the only Mēs neesam political party in vienīgā Europe. We politiskā have about, partija. let's say, 25% Mēs of the esam seats in the European 25% Parliament. Eiropas We have, parlamentā. 9 of the prime ministers. Mums ir but 9 no we are premjerministriem. in a dialogue and interaction with the others, and we try to persuade. Mums ir try to savstarpēja fight miedarbība with our political ar strength. Are you the citām only partijām. ones who try to keep Jūs European esat way of vienīgie, life? kas mēģina Probably not. saglabāt Eiropas dzīvesveidu. the Nē, conservatives protams. are trying, but in a wrong way. Bet Because citas partijas we ar to have realizē, common bet things about nepareizā the value veidā. of Europe, the value of the European project. because, Parādīt šīs te look, we vērtības, have to Eiropas understand one vērtības. thing. In the end, Galu the beigās European project is Eiropas about projekts peace ir par and mieru about learning to live un- together. un Because for mācīšanos centuries, dzīvot kopā, jo European gadsimtiem countries, Eiropas valsts nations were fighting each other, cīnījās and the viena ar price was otru. far too high, and in the Un 20th cena bija century, pārāk we have augsta. witnessed it with a Un full šajā strength gadsimtā in mēs two esam world wars. realizējuši And now we have un to redzējuši, change kāds it, notiek and divos this is pasaules karos. what is common between us and the Un other, mēs redzam, kas ir mainstream kopējs starp parties, mums but we differ un very pārējām much partijām. on the economic policies and social Mēs policies. redzam to Because ekonomiskajās un people sociālajās have to politikās. feel that Cilvēkiem ir jājūt, they do matter, and ka viņi in ir difficult times, svarīgi, they have a helping hand un from the viņiem state, tiek from the sniegta institutions, palīdzīga and from the roka. European Union. So, what do you realizēt think, Eiropas- talking about European Union, next 10 years, what will it Ko jūs domājat par nākamajiem 10 gadiem Eiropas Savienībā? Vai tā sabruks, vai tā mainīsies? In status quo?
Vai saglabāsies, vai mainīsies, vai saglabās status quo? Jā, mainīsies, bet tie būs pozitīvs, svarīgi, vai tie ir pozitīvi vai negatīvas izmaiņas. What do you see as the most probable option? Ko jūs redzat par visiespējamāko iespēju? Katra iespēja ir realizējama. Viss ir atkarīgs, kāda būs iedzīvotāju vēlēšana. Tas ir atkarīgs no politiskām partijām. Mums ir vairāk kā 31 partijas. Mēs cīnāmies par pozitīvām izmaiņām. Un tas ir viens no mani darba mērķiem. Tas ir tāpēc es arī esmu šeit Latvijā. Un tāpēc es esmu arī šeit Latvijā, lai satiktos ar Saskaņas partijas kolēģiem. Lai izdotos sasniegt daudz sociālos mērķus, lai radītu pēc iespējas veselīgāku atmosfēru šeit Rīgā, cilvēkiem ar dažādu izcelsmi un uzlabot pilsētu. Vai jūs redzat, kad cilvēki cenšas aiziet prom no Eiropas Savienības? Mums ir divi virzieni. Vai mēs mainīsim Eiropas Savienību, ka tā būs pēc iespējas vairāk varētu uzticēties. Gadu desmitiem tā radījusi optimismu. Vai mums jāintegrējās vairāk uz kopējām interesēm, cīnīšanās pret dažādām robežām, ierobežojumiem, cīnīties par integrāciju. Mēs varam visus cilvēkus mēģināt integrēt. Tas ir svarīgi Eiropā un arī šīm te vidēju un maz izmēru valstīm. Lielākās Eiropas valstis. Talking about refugee crisis, it is one of the reasons why far-right politicians are becoming more and more popular in Tas ir iemesls, kāpēc galēji labējie politiķi kļūst arvien populārāk. Kāpēc ir tik grūti cīnīties ar šīm te migrācijas problēmām? Pusotrs miljonus cilvēku Union of 500 million people is not a real problem. And let me ask you, how many 4 miljoniem cilvēku tas nav nekas? Well, Latvia is very different case, but do you really think that 1.5 million is not a problem when so pusotrs miljonus nav problēma, kad cilvēki ar citādu kultūras zināšanām ienāk šajā Eiropas vidē? Es ceru, ka tie ir humanitāri aspekti. Tie ir patiešām reāli cilvēki, kas bēg no kara. Un tā ir liela traģēdija. Un tas ir iemesls, mums ir vajadzīgs Eiropas vairāk mūsu ārpolitikām. Tā ir liela traģēdija. Bet ir daudz ekonomiskie migranti. Tie vairāk ir migranti, nevis bēgļi. Bet viņi varbūt mums ir diezgan spēcīgas robežas. Un ja kāds ienāk un kļūst par bēgli, ir pastāv legāli soļi, kā to realizēt, kā ar viņiem rīkoties, ko viņiem palīdzēt. Viņi plūst no vidus jūras rajona un jābūt Eiropas risinājumiem. Vai tā varētu būt Itālija vai Grieķija, bet viņiem jābūt spējīgiem pietiekoši efektīvi reaģēt uz to visu. Kādu citu dienu varētu būt kāds cits virziens, kādā cilvēki varētu ienākt Eiropā, un tādēļ mums jāvar realizēt šo te politiku. Mums jābūt pietiekoši efektīviem realizēt šo te mūsu kolēģi no televīzijas, kā cilvēki, kas ieradās Latvijā, un viņš šeit uzturējās īsu brīdi, un pēc tam devās tālāk uz Vāciju. Un šis plāns nestrādā, jo lielākoties viņi visi virzās vienā virzienā. Tas nozīmē, kurām valstīm ir lielākas iespējas realizēt šo te politiku. Šīs te cerības, kad jūs esat bēglis, un jūs cīnaties par dzīvību.
Jums arī jārespektē tas, ko vēlas tas, kas uzņēmēju valsts. Viņi vēlas ierasties Eiropā, un viņiem jārespektē tās vērtības, kas ir mums. Mums ir, teiksim tā, apusēji vēlēšanās realizēt šīs iespējas. Bulgārijai ir liels Romu tautības cilvēku minoritātes. Kā jūs valsts realizē šo te politiku attiecībā uz Romu cilvēkiem? Tā ir problēma daudzām valstīm, Slovākijai un vēl citām. Ir jābūt pastāvīgai politikai šajā realizācijā. Izglītībā, veselības aizsardzībai un darba integrācijā. Tā ir problēma visās Eiropas valstīs. Ņemsim, piemēram, Franciju. Liela daļa cilvēku ieradās Francijā no Nigērijas. Mums vairāk jāiemācās vienam no otra, lai mēs būtu daudz veiksmīgāk šīs te integrācijas politikā. Kādas ir galvenās problēmas Bulgārijā? Ar kurām jūs sastopaties Bulgārijā? Viņi ir vietējie. Viņi nav bēgļi. Viņi dzīvo šeit vairākas paaudzes. Tā vairāk ir sociāla-ekonomiskā problēma. Ar viņu integrāciju saistās ar nepietiekam izglītības iespējām, veselības aizsardzību. Bet tā ir mūsu problēma vairāk. Paldies. Thank you. And today you will hold a lecture in University of Latvia. Šodien jūs lasīsiet lekciju Latvijas universitātē mūsu studentiem. Paldies, ka jūs atnācāt šajā agrējā rīta stundā. Es ceru, ka tā būs ļoti interaktīva saruna. Un arī es tikšos ar Rīgas mēru un tikšos no saskaņas. Have a really successful day. Mēs vēlam jums veiksmīgu dienu. Paldies. Thank you. Thank you.